Aplēsts, ka skolotāja arotbiedrības pieteiktajā protesta gājienā varētu piedalīties 7,5 tūkstoši pedagogu, un viņu skaits vēl varētu pieaugt. Arotbiedrība norāda, ka vairs nav gatava sarunām ar politiķiem. Tomēr, ja skolotāja prasības izpildīs, plānotais 3 dienu streiks nenotiks. Turpina Vita Anstrate. Viena no skolām, kur pārliecinoši lielākā daļa kolektīva ir gatavi streikot, ir Mārupes valsts ģimnāzija. Un ja streiks netiks novērsts, tad vairāk nekā 1460 skolēniem un viņu vecākiem jārēķinās ar zināmām nērtībām. Mācību stundas nenotiks, jo streikot gatavi 96 skolotāji. Lielākā daļa pedagogu ir atbalsta šim streikam. Streika būtība jau ir zināmā mērā, zināmas nērtības radīt, lai kādu no pusēm aizdomātos, kāpēc tas tā ir. Tie, kas ir piedalās streikā, tie nenāk uz darbu, viņi arī nesaņem atalgojumu. Un tie, kas ir nolēmuši tomēr to darbu darīt, viņi nāk, viņi arī organizē paši savu darbu, jo man pašreiz arī tie, kas varētu kārtot stundas, arī streiko, tā kā nebūs, arī direktors nebūs šeit skolā. Bērnu vecākus par tālāko vēl informēšot. Jūs esat pirmā informācija par to, kad ir gaidāms streiks, es kaut kā nebija to pamanījusi. Kādas ir mans viedoklis? Es saprotu skolotājus, ka tā ir. Man kā vecākam tas nav viegli. Tur vecākam ir jāizdara tā izvēle par to, kurš ir svarīgāks, bērns vai darbs. Tas man liekas nav normāli. Lai arī Mārupes valsts ģimnāzijā skolotāju algas nesot tās zemākās, jo skola ir liela, bērnu un darba ir daudz, nopelnīt varot vienīgi uz milzīgu pārslodžu un izdegšanas rēķina. Ja vecākiem streika laikā jāizdara izvēle darbs vai bērni, skolotāji, kuriem pašiem ir mazi bērni, šādas izvēles priekšā nonākot biežāk, saka viena no skolotājām, kas atbalsta streiku. Šeit ir principi jautājums, kur laikam vajadzētu visiem kopā solidēties un būt vienotā, noteiktā gribā parādīt, ka ļoti daudz lietas ir nesakārtotas. Tas darba apjoms tiešām ir ļoti, ļoti, ļoti liels un apjomīgs. Un ko tas prasa, vai ne? Tas prasa ļoti daudz. Es citreiz domāju, cik labi, ka man ir bērni jau izauguši. Nezinu, ko dara kolēģis, kurām ir mazi. Kā tiem laiks pietiek. Arī Rīgas valsts 3. Ģimnāzijā vairums pedagogu plāno piedalīties protesta akcijās. Arī šī nav no mazākajām skolām, kur slodzes un likums sakarīgi algas būtu mazas, bet neapmierinātība saistīta ar to, ka ne visiem skolotājiem sola lielākas algas septembrī. Ieraugot, protams, izēm Exceli, mēs ieraugam, ka nākamā gadā no septembra ir nulle. Tas nav godīgi, un tā ir reālā cilvēka izpratne. Ja? Saraksts ir iesniegts, un skatoties no saraksta, ir pieņemuši lēmumu, ka protests gājienā piedalās. Bet nepiedalās visi, kaut kur 2/3. Kopumā algu pielikums nav plānots 27 pašvaldībās, ieskaitot Rīgu. Arotbiedrība aplēsusi, ka protesta gājienā varētu piedalīties 7,5 tūkstoši pedagogu, un visticamāk viņu skaits vēl pieaugs. Līdzās pedagogiem tajā piedalīsies arī mediķi. Gājiens plānots 24. aprīlī no arotbiedrība ēkas līdz Doma laukumam. Tad sekos 3 dienu streiks, kad skolotāji nestrādās un skolās neatradīsies, jo valdībā aizvien nav apstiprināts ne pedagogu darba samaksas pieauguma grafiks, ne slodžu balansēšanas plāns. Tātad 3 dienu streiks, mēs neizslēdzām, ka streiku var pagarināt. Tas ir sākums, jo mēs rīkosimies tā, lai panāktu, ka visa streika vienošanās tiek izpildīta. Jūs teiktu, ka streiku vēl ir iespējams novērst? Politiski vienojoties, jā, jo politiķi var vienoties, sasaukt ārkārtas sēdi un pieņemt grozījumus noteiktos ministra kabineta noteikumos. Nekas cits mums nederēs kā pierādījums. Laika atlicis samērā maz, nepilnas 2 nedēļas. Klausoties arotbiedrības teiktā, es saprotu, ka pikets nav novēršams gājiens. Toties, kas attiecās uz streika prasību izpildi, es esmu pārliecināts, ka mēs darīsim visu iespējamo attiecībā uz grafiku, lai šis streiks nenotiktu. Es negribētu šobrīd nosaukt konkrētus datumus, bet mēs darām visu iespējamo, lai pēc iespējas ātrākā termiņā būtu skaidrs grafiks.
Pašlaik streikam vēl var pieteikties, līdz ar ko precīzāks streikotāju skaits būs zināms ceturtdien vakarā vai vēlākais piektdien no rīta. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.